Mēs iesāksim šo vecgada vakara dievkalpojumu Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Un dodoties augšup jaunajā gadā, mēs ieklausīsimies šī vakara psalmu vārdos, kas ir 121. psalms. Augšup ceļa dziesma. Es paceļu acis pret kalniem, no kurienes nāks man palīdzība. Mana palīdzība nāk no Kunga, kurš radījis debesis un zemi. Viņš neļaus klupt tavai kājai, tas nesnauž, kas sargā tevi. Redzi, tas nesnauž un neguļ, kas sargā Izrēlu. Kungs ir tas, kas tevi sargā. Tavs paēnis tev pie labās rokas. Dienā tevi neķers saule, nedz mēnesis naktī. Kungs tevi sargās no visa ļauna. Viņš nosargās tavu dzīvību. Vai tu iesi vai nāksi, Kungs sargās tevi no šā brīža līdz mūžībai. Gods vai ir Tēvam un Dēvam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī mēs atvērsim Dievam savu sirdi un izsūdzēsim visus savus grēkus. Visu spēcīgais Dievs! Žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apsvērts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus, un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Šajā brīdī jūs varat pie sevis atbildēt uz šo jautājumu. Ja šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad apliecinieti to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināti Jēzus dzīvē, nāvē un augšām celšanā, tad uz tādu jūs grēksūdze kaicināts un iecēls Dieva vārda kalps. Es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka esat no grēka atraisīti. Un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Dievs Kungs, debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzam valdi mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam, un tā svēti topam. Uz Jēzu Kristu, Tavu dēvu, vienīgi paļaujamies, un savu cerību uz viņu liekam, pēc Taviem vārdiem dzīvojam. Sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen.
Šajā brīdī mēs ieklausīsimies lasījumā no Mateja evaņģēlija 2. Nodaļas. Kad Jēzus piedzima Jūdejas Betlēmē ķēniņa Hēroda laikā, redzi no austrumiem Jeruzalemē ieradās gudri vīri un jautāja, kur ir jaunpiedzimušais jūdu ķēniņš? Mēs viņa zvaigzni redzējām austrumos un atnācām viņu pielūgt. To dzirdējis ķēniņš Hērods ļoti uztraucās un visi Jeruzalemi līdz ar viņu. Sapulcinājis visus tautas virspriesterus un rakstu mācītājus, viņš izjautāja tos par vietu, kur Kristum bija jāpiedzimst. Tie viņam sacīja, Jūdejas Betlēmē, jo kungs caur pravieti ir sacījis, un tu, Betlēme, Jūdas zemē, tu nebūt neesi mazākā starp Jūdas galvenajām pilsētām, jo no tevis nāks valdnieks, kas ganīs manu tautu, Izraēlu. Tad Hērods, slepeni ataicinājis gudros, rūpīgi tos izjautāja par zvaigznes parādīšanās laiku. Un viņš tos sūtīja uz Betlēmu un sacīja, ejiet un visu izjautājiet par šo bērnu. Kad jūs viņu atradīsiet, pavēstiet to man, vai arī es varu iet viņu pielūgt. Uzklausījuši ķēniņi te aizgāja. Un redzi, zvaigzne, ko tie bija redzējuši austrumu zemē, gāja tiem pa priekšu. Līdz nonāca un apstājās virs tās vietas, kur bija bērns. Kad tie zvaigzni ieraudzēja, tos pārņēma milzīgs prieks. Iegājuši tajā namā, tie redzēja bērnu kopā ar Mariju, viņa māti, un nokrituši ceļos tie viņu pielūdza. Tie atvēra savas dārgumu vādes un pienesa viņam dāvanas – zeltu, vīraku un mirres. Sapnī brīdināti pie Hēroda neatgriezties, tie devās atpakaļ pa citu ceļu. Uz savu zemi. Tā Kunga evaņģēlijs. Apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cilvēks no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva, labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos, un mūžīgo dzīvību. Āmen. Jau saulē riet un mana
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar jums visiem. Ieklausīsimies vārdos no vecās derības Ebreju Bībeles 2. Mūzes grāmatas 13. Nodaļas, kur ir divi panti šādi. Dienā kungs gāja tiem pa priekšu mākoņu stabā, lai vadītu tos ceļā, un naktī uguns stabā, lai būtu gaisma, lai tie ietu dienu un nakti. Mākoņu stabs neatkāpās no tautas dienā, un uguns stabs naktī. Āmen. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Cilvēks ir tāda būtne, kuru visvairāk uztrauc un biedē tas, ko viņš nesaprot, kam neredz jēgu. Kad tas tā notiek, tad guži automātiski cilvēks krīt panikā, neņem briesmas nopietni vai tās pat noliedz. Destruktīvāki mēs kļūstam automātiski. Bet apzināti, vērīgi, atbildīgi par sevi un citiem, nu tam ir nepieciešams lēmums – izšķiršanās. Nekrist panikā, nekļūt vieguprātīgam vai realitātes noviedzējam, tam ir nepieciešama izšķiršanās. Tāpēc vieglāk ir staigāt plato ceļu, un šādi platā ceļa gājēji nereti nemaz nav mazums. Tāpēc, pavadot veco gadu, negremdēsimies tikai šī gada grūtībās. Domāsim arī par svētībām. Covids ir visu novecis uz ausīm, un mēs nezinām, no kurienes tas nāk, un vai tam visam ir vispār kāda jēga. Bet arī Sokrāts teica, ka es zinu, ka es neko nezinu. Vai tas viss uz laimi vai nelaimi, to redzēsim, ka tas viss būs beidzies, vai tā arī to nemaz nesapratīsim. Taču katrā ziņā pandēmijas piespiež cilvēci pāraut saites ar pagātni un atvērties pasaulē jaunā veidā. Covid-pandēmija atver durvis starp šo un nākotnes pasauli. Un mums ir jāizšķirās, iet vai neiet šīm durvīm cauri. Tas viss var būt arī kaut kā jauna dzimšana, bet piedzimšana vienmēr saistīta ar sāpēm. Nevar nepiedzimt. Nevar piedzimt bez sāpēm. Rainers Marija Rilke savās vēstulēs jaunajam dzejniekam lūdz viņu būt pacietīgam pret visu neatrisināto un mēģināt iemīlēt pašus jautājumus. Nepieprasīt atbildes, bet izdzīvot jautājumus. Jā, tas ir, ko mēs varam viens otram šajā vecgada vakarā vēlēt. Mazāk zināt un vairāk dzīvot. Cerams arī mazliet gaišākajā nekā šis jaunajā gadā. Mācītājam un māksliniekam Davidam Hebardam ir tāda viena grafika, kur attēloti daudzi, daudzi cilvēciņi ar zīmeņiem rokās. Katrs no viņiem velk uz savu rūtiņu, skaidri iezīmējot savu rūtiņas kvadrātiņu. Katram cilvēciņam savs kvadrātiņš, pa kuru līnijām un robežā viņš rūpējas, tās iezīmējot stingrāk un stingrāk un treknāk. Taču viens no viņiem, šiem cilvēciņiem, ir Jēzus ar ērkšķu kroni galvā. Viņš vienīgais ir apgriezis zīmuli otrādi. Bet zīmuļa otrā galvā ir nevis grafīts, ar kuru zīmēt līnijas, bet dzēšam gumī. Ar to Jēzus dzēš uzzīmētās līnijas, rūtiņas un robežas. Apkārtie cilvēciņi ir neapmierināti. Viņi zīmē savas rūtiņas, bet viens tās dzēš un izdzēš viņu iegūtīto darbu. Jēzus tāds ir. Viņš rūpīgi, kā ar dzēšamo gumiju, dzēš mūsu atbildes, mūsu novilktās robežas. Tāds ir Jēzus, kur es pazīstu. Cilvēks, kurš draudzīgā, mīlošā veidā nepaliek novilkto robežu un rūtiņu sprostā un, neskatoties uz visu neapmierinātību, nenogurstoši un neuzkrītoši darbojas pie tā, vai šīs rūtiņu robežas zustu. Starp svešiniekiem un draugiem, svēto un profāno, grēciniekiem un taisnajiem, viedokļiem un viedokļiem, mani un tevi, starp to, kā mēs saprotam Dievu un kā viņu saprot citi. Mūsu sirds robežas tiek koriģētas,
dzēsts, paplašināts. Un to dara šis lielais izdzēsējs, šis bērns, kura rokās esošā dzēžgumija mūsu sarūtotās dzīves dara par baltu lapu, uz kuras viņš kopā ar mums grib zīmēt pavisam citādāku bildi. Un tas ir vēl viens vēlējums jaunajā gadā. Dzīvosim ne tikai pieķērušies pie savām jau sen savilktajām rūtiņām, censdamies tās iekrāsot spilgtāk un treknāk, bet ļausimies, lai tās dzēšas. Un atbrīvojas vieta pavisam kam citam, kādam zīmējumam, kuru rūtiņas neierobežo. Pavisam jaunām krāsām nekā tikai zīmuļa pelēkais. Netraucēsim Jēzum dzēst mūsu savilktās rūtiņas un iespēju robežās viņam palīdzēsim. Iedomāsimies, ka mums priekšā ir lapa ar 12 rūtīm. Katram jaunā gada mēnesim sava. Katrā nākamā gada mēnesī ir kāds sarūtojums, kas jāpadzēš. Uztversim to kā savu jaunā gada uzdevumu. Katru mēnesi atrast vismaz vienu sarūtojumu, kurš vairs neiet kopā manā dzīvē vairs ar ticību, kam ticu. Ar Jēzus garā dzīvotu dzīvi. Uzmeklēt šādu sarūtojumu, kas vairs nav savienojams ar ticību Jēzumu. Viņa pieejai, viņa attieksmei, viņa mīlestībai un sirds plašumam. Un sākt to dzēst. Tas, protams, nav viens dienas un pat ne mēnešu darbs. Var gadīties, ka to, ko no vienas puses es dzēšu, kaut kas cits manī vēl atpakaļ. Tā tas var būt. Un arī par to es nekritīšu panikā. Sevi nešaustīšu un netaisīšos tāpēc padoties. Es būšu atvērts Jēzus darbam sevī un būšu resilents pret visu pārējo. Un tur, kur tas būs iespējams, tur, kur varēs, tur Kristus manī piedzims. Tur, kur nevarēs, tur, kur vēl nebūs iespējams, tur nē. Un varbūt tikai ar šādu mīlošu pret savu dzīves ceļu attieksmi ir arī iespējams veselīgi ticēt un veselīgi dzīvot. Bieži mums gribās, lai viss būtu uzreiz, taču Dieva valstība aug lēnām, un ne tikai pie kādiem viņiem, bet arī pie mums katra. Tāpēc vai jaunā gada lozungu vārds, ko Kristus saka, esiet līdzcietīgi, vai tas attiektos arī uz mums, ne tikai uz kādiem citiem. Būsim līdzcietīgi arī pret sevi. Nepārmetīsim sev, nešaustīsim sevi, nekritizēsim sevi pārāk skarbi. Būsim kā Kristus, bet šoreiz pret sevi. Kur varēs, kur būs iespējams, tur viņš piedzims. Kur vēl nebūs, kur nevarēs, tur vēl nepiedzims. Bet gan arī tur piedzims. Aizjošais gads ir mūsu daudz un dažādi ievainojis. Es vēl nekad savā dzīvē neesmu jutis, ka mūs visus, visu sabiedrību tik ļoti vienotu sāpes. Tas tā nekad nav bijis iepriekš. Iepriekš, nu pat dzīvojot totalitārā režīmā, sāpēja tikai dažiem. Bet šoreiz sāpes kā migva ir pārklājusi visu un visus. Sāpes par zaudēto, nenotikušo, sāpes par saslimušajiem un nomirušajiem. Bet arī tās sāpes, nu kādam varbūt tās liekas mazas, nu tās sāpes par personisko, ka nebijām, ka nevarējām, ka neaizbraucām, ka nenosvinējām, ka nesatikāmies. Mums ir tās visas jāapzinās, jo aizejošā gada ievainoti esam mēs pilnīgi visi. Un tad, kad kaut kas sāp, tad, kad ir grūti, tad arī nevajag no sevis pārāk daudz ko prasīt. Tāpat kā es nevaru prasīt pārāk daudz no sava ķermeņa, ka tas ir slims, tā neprasīsim pārāk daudz arī no savas dvēseles, ka tā sāpju skarta. Kur varēs, kur būs iespējams, tur Kristus mūsos piedzims. Tā būs. Par to mums nevajag raizēties, ka viņš varētu palikt ārpusē. Viņš vienkārši dzimst tur, kur var. Par to vēstīja arī Ziemassvētku stāsts. Tajā eņģeļi slavas dziesmas dzied nevis priesteriem templī vai pie varas esošajiem viņu pilīs vai sanākšmu zālēs, vai profesoriem universitātēs, bet tur eņģeļa slavas dziesmas dzied ganiem un tiem, kuri guļ naktī uz ielas.
Pie šīs stāsta esam tā pieraduši, ka pat aizmirstam pajautāt, bet kāpēc tā? Esam jau savilkuši šo stāstu rūtiņās, mums ir viss skaidrs. Bet padzēsīsim mazliet tās rūtiņas ārā. Kāpēc ganiem eņģeļi dzied savas dziesmas, bet nekādiem citiem, kuri taču šo veisti varētu aiznest daudz veiksmīgāk, piemēram, kādiem žurnālistiem vai komunikācijas speciālistiem? Bet varbūt tas ir tāpēc, ka ganiem nebija nekāda problēma ar silītēm. Viņi nebrīnījās par silītēm, ikdienā ar to nodarbojās, barojot savus dzīvniekus. Ganiem nebija nekādas problēmas par to, kā silītes smaržoja vai smakoja pēc aitām, zāles un netīrumiem. Jēzus piedzima tur, kur varēja, un gani bija tie, par kuriem Dievs droši zināja, ka tos nepārsteigs un nepārbiedēs bērns, kas ievakts lopu silītē. Tajā laikā un tajā brīdī Kristus varēja piedzimt lūk tā. Nevienam no Ziemassvētku stāsta cilvēkiem netraucēja, ka viņš ievakts silītē un satīts autiņos. Tas viss iederējās vienā rūtī, vienā bildē. Viss cits versijas un iespējas bija atkritušas, par tā mēs arī neko nezinām. Kristus piedzims tur, kur var, un tur, kur ir visvairāk vajadzīgs, un tur, kur tas ir iespējams. Un pie cilvēkiem, kuri tam daudz pārāk nepratojas. Nu, ar to es domāju mazliet to stīvēšanos no Jāzepa puses. Ziemassvētku stāstā liela loma ir ar eņģeļiem. Viņi pašķir ceļu Kristus piedzimšanai. Sadzirdējuši eņģeļu veistīto cilvēki, gan Jāzeps, gan Marija, gan gudrie, viņi par kaut ko svarīgi izšķīrās. Tur tā lieta aizgāja. Bieži vien mēs eņģeļus iedomājamies kā tādus cilvēkus ar spārniem. Svarīgāks eņģeļus kā liels cilvēks ar spārniem, mazāk svarīgs kā mazus apaļus bērniņus ar spārniņiem. Bet mums jāsaprot, ka tās arī ir tikai mūsu rūtas, kurā šādi eņģeļi labi iederās. Un ar realitātam saistības maz. Un tomēr visā Ziemassvētku stāstā ir viens pavediens, kas atklāja, ko tad ar eņģeļiem saprata tā laika cilvēki. Un varbūt varam saprast arī mēs. Mateja evaņģēlijā, kad stāstā uz skatuves iznāk austrumu gudrie, viņu gadījumā eņģeļi netiek pieminēti. Taču tas nenozīmē, ka viņu tur nav. Jo kas tad palīdzēja gudriņiem? Kas viņiem pašķīra ceļu? Pirmā bija zvaigzne. Otrais bija Hērods. Un viņš iemiesoja sevī visu tā laika politisko un garīgo varas sistēmu. Bet trešais bija tas sapnī saņemtais brīdinājums pie Hēroda neatgriezties tā vietā uz mājām doties atpakaļ pa citu ceļu. Manuprāt, zvaigzne iemieso austrumu gudrot tā laika zināšanas un realitātes izpratnes veidu, tas, kā viņi izprot, tas, kā viņi redz. Viss viņu zināšanu kopums un intuīcija, meklētāji un eksperimentētāji gars, kas lik viņiem saprast, kur jāiet, kurā virzienā jāmeklē un vispār, ko ir jāmeklē, par visu to stāv šis vārds zvaigzne. Kā viens vārds, kas apraksta ļoti kompleksu sarežģītu no daudzām detaļām sastāvošu parādību. Nevis kādu debesu parādību, bet iekšēju cilvēcisku fenomenu. Varbūt teikšu pavisam vienkārši. Man šodien rodas doma, ka šajā stāstā zvaigzne ir sinonīms vārdam izglītība. Tā viņus vadīja ceļā. Nu, tā laika izglītība, kas viņiem bija. Kā viņi redzēja, kā saprat, kur jāiet, kas jāmeklē. Kā teica vien man vidusskolas skolotāja, kas ir izglītība? Nu, tas, kas paliek pārpēc tam, kad skola pabeigta. Tā var teikt. Un izglītība ir vienā vārdā izteikts ļoti komplekss fenomens. Un to, kā mēs esam arī to stāstījuši iesvētas mācībā, un arī joprojām stāstu. Proti, senie cilvēki, kuru apziņā vēl nebija noticis, kā tagad to sauc diferenciācijas process, un tā iespaidā šie dažādie fenomeni sadalījušies par rūtiņām,
Senie cilvēki, kuriem vēl nebija viena rūtiņa ar izglītību, un cita rūtiņa ar politiku, un vēl cita rūtiņa ar reliģiju, un cita ar jūtām, un cita ar mīlestību, un vēl cita ar uzvedību. Tas viss bija nesakārtots, sajaukts, nenofokusēts. Lūk, senie cilvēki katru no šīm parādībām viņi sauc par eņģeli. Pāvils teica, ka katrai draudzei, katrai institūcijai ir savs eņģels. Un tā ir. Izglītības iestādēm ir savs eņģels, sociālās aprūpes iestādēs savs, ieņēmumu dienestam un filiālēm savs, veselības aprūpē savs. Nu, protams, mēs tagad tos, kā senie cilvēki, vairs nesaucam par eņģeļiem, bet būtība ir tā pati. Eņģels ir katras redzamās sistēmas neredzamā garīgā puse. Un šīs garīgās puses, šo eņģeļu dēļ mēs nekļūdīgi varam zināt, ar ko atšķirās slimnīca no skolas, baznīca no tiesa zāles, ieņēmuma dienas no Ziemassvētku tirdziņa. Jo katram ir savs gars, savs eņģels, savs garīgums. Dažkārt eņģeļi arī cīnās savā starpā, jo, kā teikt, tur izceļās zināms karš debesīs, gara pasaulē. Un gudrie, sekodam zvaigznei, savam eņģelim, vienā brīdī nonāca tā gara pavadā, ko iemiesoja Hērods, jo ne visi eņģeļi ir labi, ir arī kritušie, tā teikt. Patiesībā, jebkurš eņģels var krist, ja tas pārstāja kalpot Dievam, vispārējam labumam un visai sabiedrībai, sāk aizstāvēt tikai savas intereses un pārstāvēt šauru cilvēku grupu. Var krist gan tiesu sistēmas eņģels, gan kādu baznīcu eņģeļi. Tā var notikt un tā arī notiek. Un kādreiz to pat var redzēt ar neabruņot acis. Taču beigu beigās tā gudro izglītība, tā viņu zvaigzne, tā izziņas spēja tomēr guva virsroku, un tie nonāca pie Jēzus bērnu Betlēmē un ieraudzījuši savu zvaigzni, viņus pārņēma tāds prieks. Un viņi atrada Kristu. Bet kas ir tie eņģeļi, pēc kuriem orientējamies mēs, kuru veistīs mēs ieklausamies, kuru padomiem sekojam? Kuri ir tie eņģeļi, kuriem mēs sakām jā un kuriem sakām nē? Ir ļoti, ļoti svarīgi par to reflektēt, domāt. Jo redzēt no tā izriet, kādam garam sekojam un kādam garam paši piederam. Un te nav runa par kaut kādu bērnišķīgu, mītisku ticību kādām debesu būtnēm ar spārniem, bet par attieksmu un kritisku uzticēšanos mūsu laika lielajām un arī mazajām, redzamajām un neredzamajām sistēmām. Un mazajām tāpēc, ka tas, kas šobrīd mazs, ja tam daudz sāk ticēt, tas var izaugt ļoti liels. Tāpēc jau senie cilvēki eņģeļi stēloja kā cilvēks, nevis kā akmeņus, jo eņģeļi aug. Dažkārt eņģeļus var viegli atšķirt, bet dažkārt tam nepieciešams ir īpašas prasmes un dāvanas nevelti. Pāvils runāja par garu izšķiršanas dāvanu. Jo, ziniet, eņģeļi varbūt arī ļoti daļrunīgi. Viņi var tev daudz ko sastāstīt. Nu, tāda ūdena lieta, ka daudz tam kā brīnum ūdenim notic. Es ļoti ticu eņģeļiem, bet ne visiem. Es ticu tiem, kuros jūtu Kristus garu. Kalpošanu Dievam, visiem cilvēkiem bez izņēmuma, mīlestību un rūpes, tiem es ticu. Bet tiem, kuros jūtu ko citu, nojaušu citu garu, tiem ne. Tā kā redzēt mūsdienu ticību, mūsdienās šī ticība vai neticība eņģeļiem, visa redzamā neredzamajai pusē kļūst bezgalu svarīga. Ticība, tā teikt, pareizajiem eņģeļiem, Dieva eņģeļiem. Mūs ved pie Kristus piedzimšanas, mūsos un ap mums. Un es arī ticu, ka Dieva eņģeļi ir vairāk kā kritušo. Es ticu, ka Dievs mūs meklē. Jēzus dzēš tās rūtiņas valkā. Un ja Kristus varēja piedzimt silītē un starp ganiem, tad nav ne mazāko šaubu, ka šī piedzimšana joprojām ir spēkā. Tā notiek un tā ir mūsu vidū. To var ieraudzīt katrs, kurš to vēlas. Šo prieku sajust tik viens, kura sirds tam grib atvērties. Kristus dzimts tur, kur var, un tur, kur viņu visvairāk vajag. Viņš dzimts intensīvā terapijā un nogurušo ārstu istabās, mums nozīmīgo cilvēku zaudējumos,
un bēdās. Viņš dzimst mūsu nepiepildītajos sapņos, mūsu sāpošajās acīs pie nebeidzamajiem ekrāniem, aiz visām maskām un distancēm, nenotiekošajos dievkalpojumos, visur, visur, kur viņš ir vajadzīgs, kur viņu gaida, kur viņš kaut ko var vai arī neko nevar, šis bērns, kuru satverot aiz rokas, tu satver dzīvu nākotni, viņš dzimst. Šis bērns, kuru satverot pie rokas, tu satver Dieva nodomu un mīlestību, kura dzīvo tevī un kura arī pārdzīvos tevi. Galvenais šajā trakajā laikā un arī gadā, kas mums priekšā, šo bērnu neaizmirst. Visā, kas jādara, kur jāskatās, kas jāsaka, kur jāskrien, kur jābrauc, neaizmirst šo bērnu. Pamanīt viņu ejam, neaiztraukties tam garām savās darīšanās, bet apstāties, atgriezties, paņemt viņu pie rokas un sajust, ka kopā nesam kādu vēl nekad nebijušu, jaunu, pilnīgi no visas tumsas brīvu gaismu. Gaismu viens otram un šai pasaulē. Ar šo gaismu ieejam arī jaunā gada tumsā. Ar Kristus bērnu pie rokas un ar gaismu. Āmen. Šajā brīdī mēs lūgsim Dievu. Mīļais Debesu Tēvs, šim gadam aizejot, mēs apkampjam sevī stipro un arī to, kas ir vājš. To, kas vesels un to, kas slims. Mēs apkampjam to, kas top veselāks un to, kas top savaustāks. Un to, kas pavisam jauns nu pat sācies, un arī to, kas ir jau novecojis. Mīļais Dievs, mēs apkampjam šo gadu beidzot to, kas mums mīļš, un to, kas tā arī palicis neiemīlēts. Miers un nemiers, to mēs apkampjam. Mēs apkampjam uzticēšanos un apkampjam savas bailes. Visu, kas ir izdevies un visu, kas nav izdevies. Ticību, neticību, gaišo un tumšo.
To visu Dievs mēs apkampjam un ietveram sevī tajā iekšējā klusuma telpā, kur mūsos Tu mājo, kur mūsos Tu dzimsti, kur mūsos Tu ieelpo un izelpo savu valstību. Tur, kur esam brīvi un veseli un pilnīgi un sākotnēji un autentiski. Tur, kur viss ir tik skaidrs un tīrs un kā mājās. Un tāpēc mēs Tev lūdzam iegriezies pie katru no mums šajā vakarā. Mūsu mājās. Tur, kur šajā brīdī esam. Tur, kur mēs jūtam kādu sev pa labi vai pa kreisi, vai tur, kur mēs esam pavisam vieni. Un ļauj, ka Tavs svētais eņģels mājo tur, kur mājojam mēs. Pasargi mūs savā mierā un svētī mūs ar savu svēto svētību visos laikos un vietās, lai tā ir pār mums un ar mums un mūsos. To mēs lūdzam caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Un mēs arī gribam likt šī gada pēdējā dienā Dieva rokās visus, kas mums šajā gadā ir kļuvuši nozīmīgi un dārgi. Tos, kurus mēs esam pazaudējuši, un tos, kurus mēs esam atraduši, tos, kurus mēs esam satikuši, un arī tos, kurus mēs vairs nekad nesatiksim. Bet jo īpaši mēs gribam lūgt par visiem tiem, kurus mēs katrs nesam savā sirdīs. Un arī par tiem, kas mums ir uzticēti, kā mums šai digitālajai draudzei, lai mēs par viņiem aizlūgtu. Mēs Dieva rokās liekam Mārtiņu, viņa slimībā. Lūdzam par Guntu, Sarmīti, Vilhelmu, Tomu, Mārtiņu, Agniju un Sandru. Dieva rokās liekam Jāni, Justīni, Beāti, Laumu, Kalvi un Dinu. Lūdzam par Armandu, Vauru, Vladislavu, Matīsu, Sandru un Rūtu. Dieva rokās arī liekam mūžībā sauktos Veldi Pakalniņu un Jāzupu Rohahu. Dieva rokās liekam viņu tuviniekus, draugus un ģimenes. Mieru un cerību izlūdzoties. Un visas lietas liekot Tavās rokās, Tev uzticot šo gadu, no kur atvadāmies, un atvērt un zināt, kā arī raugoties tajā gadā, kas nāk, mēs lūdzam tiem vārdiem, kurus Tu pats mums, Kristu, esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība. Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Un vēl viena lieta. Es domāju par to, kāds ir šī gada vārds. Un manuprāt, šis vārds nav ne krīze, ne zaudējums, ne bēdas. Es domāju par to, kas ir šī gada vārds. Un mans šī gada vārds ir drosme. Jo šis ir bijis viens drosmes pilns gads. Mēs esam bijuši drosmīgi runāt un drosmīgi darīt. Mēs esam drosmīgi mainījuši to, kas iepriekš likās pilnīgi nemaināms. Mēs esam drosmīgi vairāk skatījušies uz priekšu, mazāk atpakaļ. Drosmīgi atraisījušies un drosmīgi pieķērušies. Mēs esam drosmīgi beiguši un drosmīgi sākuši. Un jo vairāk par to domāju, manī milst pārliecība, šis ir šī gada vārds, vismaz priekš manis. Ne visiem viegli ir būt drosmīgiem, un nevienmēr ir viegli būt. Bet, manuprāt, īsta drosme aug no ticības un mīlestības.
Drosme dzimst, kad sākam sevi mīlēt. Kad nonākam pie atziņas, ka mēs vienmēr un visur esam īstajā laikā un īstajā vietā, un viss, kas notiek, ir pareizi. Ja to aptveru, tad varu būt dziļa miera pilns. Man vairs nav jātiecās pēc citādākas dzīves. Tā jau ir manī un man apkārt, un visur, kur vien krīt skats, visur izaicinājumi, lai sauktu un taptu. Tāpēc es noslēdzu šo gadu ar drosmes pilnu prieku. Tas ir bijis labs gads, grūts gads, dažkārt kā pa virvējot. Vēl migva mazliet aizsedz sauvi, bet tā jau ir pietiekami augstu uzlēkusi. Tāpēc arī šī gada mani Ziemassvētku favorīti ir gudrie, šie drosmīgie gudrie. Varbūt drosmi arī bija viņu gudrība. Jo ar viņiem jau viss bija ļoti vienkārši, viņi vienkārši gāja uz gaismu. Viņi drosmīgi gāja tur, kur gaismu rāda. Un nezināja, kur un pie kā aizies. Manuprāt, tas ir pats galvenais. Vienkārši ejam gaismas virzienā. Ejam, kur gaisma mūs ved. Kad esi tumsā, nekā gudrāka nav. Un to jums arī visiem vēlu jaunajā gadā. Ejam gaismas virzienā. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Paldies jums par šo gadu,
kopīgi nostaigāto, kopīgi pavadīto. Atraisamies no visiem šī gada samazgojumiem, ciešāk sasiedam svētības. Esam joprojām kopā Toņkaunā Hutera draudzē. Paldies par jūsu atbalstu, kalpošanu, par visiem tiem daudziem un dažādiem veidiem, kā esam varējuši šajā gadā viens otru sevi pieredzēt un piedzīvot. Paldies jums visiem un mēs paveikam kopā arī jaunajā gadā. Dieva svētība jums, jūsu ceļos. Āmen.